Pēc viesuļvētras postījumiem aizvadītajā nedēļā jau ziņojām par nodarītajiem zaudējumiem vairākās Latvijas vietās. Šobrīd vētras nodarījums aprēķināts arī Gulbenes novadā, kas ir viena no pašlaik četrām pašvaldībām, kas lēmusi seku likvidācijas izdevumiem palīdzību lūgt no valsts. Par vērienīgajiem postījumiem, kas tostarp skāruši arī kultūra vēsturiskus objektus un pilnībā nopostījuši parku, plašāk mūsu Madonas kolēģi. Par Jaungulbenes senatnīgo parku šobrīd liecina vien celmi un baļķu krautuves, jo nu pat 12. Augustā Latvijā piedzīvotā viesuļvētra burtiski nopļāvusi krāšņo parku, pārbiedējot arī blakus esošo māju iedzīvotājus. Aiz logajonas bija ļoti drausmi, viss bija vienās ugunīs, viss zibaņoja, vērš bija ļoti drausmīgs. Uz pilspusi tur bija ļoti lieli postījumi, mājai bija jumts norauts un suni. Jā, suns bija iesporos, tot suņu būdā, ka bija kritis koks un tur bija ļoti postoši. Tas bija kā pāris minūtes apmēram. Viss griezās un gāja pa gaisu. Pārbi. No parka ir palikuši tikai daži koki, kur šobrīd notiek sakopšana intensīva. Ļoti daudz iesaistījās iedzīvotāji tai svētdienas dienā, jā, jo šeit tiešām izskatījās ārprātīgi. Tad grūti raksturot, kādā veidā tas, kā tas izskatījās. Kopš tā brīža pagājusi vairākā nedēļa, taču pie seku likvidācijas joprojām darba pietiek gan šeit, gan plakus esošās pils pagalmā, kur vētra šovasar plosījusies jau atkārtoti. Jau jūnijā šeit tika sagāsti koki un saplosīts blakus esošās ēkas jumts. Šoreiz vētra gājusi nedaudz citā virzienā, pilnībā iznīcinot šķūnīšus un milzums daudz koku. Ja nostājoties pils ieejas vārtos, tad principā pili tikai nedaudz varēja redzēt, jo viss šeit bija lielās eglēs, ozoli, viss šeit gulēja pāri šim iebraucējumam ceļam un redzams, nebija nekas. Nopietni postījumi nodarīti arī citviet krītošiem kokiem, sagraujot saimniecības ēkas, bojājot transporta līdzekļus un nodarot dažādu apmēra postījumus krietnai daļai novada iedzīvotāju. Taču finansiāli lielākais zaudējums, kar pašvaldības pārziņā esošās bijušās Jaungulbenes arodvidusskolas mehāniskās darbnīcas, senāk muižas staļļus, kur līdz ar norauto 1,5 tūkstoša kvadrātmetrus lielo jumta segumu nopostīta arī daļa jumta konstrukcijas. Šobrīd uz esošā jumta klājuma absolūti nevar uzlikt jaunu jumtu. Tātad jādemontē ir visas esošās šī latojumi, visi, tas viss jāņem nost un pa jaunu tiek veidota pilnīgi jauna jumta konstrukcija. Tam nepieciešami 167 tūkstoši eiro, tādēļ ņemot vērā ēkas kā nozīmīga arhitektūras pieminekļa statusu, lūgts vērtējums un atbalsts valsts kultūras pieminekļu aizsardzības inspekcijā. Pirmajā brīdī, protams, skats ir iespaidīgs, jā, jumts tas ir pats svarīgākais, kas ēkai ir, un ja tas tiek bojāts, nu, tad pat ēka ir būtībā pakļauta tādai ātrai bojāējai. Nu, un runājot par valsts iespējamo finansējumu, ir tā, ka ir katru gadu no valsts budžeta tiek piešķirti līdzekļi tā saucamai glābšanai, pieminekļu glābšanai, izpētei un restaurācijai. Nu, taču, diemžēl, šī gada finansējums pašvaldībām jau nu, ir pilnībā iztērēts, bet nu, tas neliedz rakstīt pieteikumu un šo naudiņu tā kā paredzēt uz nākošā gada iespējamo piešķiršanu. Taču gaidīt nedrīkst, jo šāda ēka acīm redzami tiek pakļauta bojājai. Tādēļ nekavējoties tiek plānota jumta piesekšana un finansējuma lūgums vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijai. Esam apzinājuši situāciju kopā novadā, tātad mums ir 13 pagasti. Pagastu pārvaldes, kurās principā katrā ir nodarīti šie te postījumi. Mēs racionālu apsvērumu dēļ neapgrūtināsim varam ministriju ar šiem te nenozīmīgajiem bojājumiem, bet tie pagasti, kur ir cietuši būtiski, mēs, protams, esam aprēķinājuši šo te tāmi. Un es šobrīd domāju, ka šī te kopējā naudas summa Gulbenes novadā būs virs 170 tūkstošiem eiro. Kā uzsver domas priekšsēdētājs, ne visas vētras sekas un postījumi ir konstatējumi uzreiz. Ja laustie koki un norautie jumti jau liecina paši par sevi, tad nereti laika gaitā var atklāties vēl citi tā sauktie slēptie defekti. Vienā no pagastiem mēs redzējām, kad ir zināma dažu konstrukciju nobīde
skolas jumta konstrukcijā, ko principā vizuāli no malas nemaz tik viegli nav iespējams redzēt. Un es vienkārši aicinātu šādās reizēs arī, ja kaut kāda rakstura postījumi ir nodarīti un tiek konstatēti pēc fakta, bet ar laika nobīdni, kad uztvērt ar sapratni, ka tās nav mūsu fantāzijas, bet tā ir tik tiešām reāla lieta. Jāpiebilst, ka lielākie postījumi nodarīti Strādu Daugstu un jau pieminētājiem Jaungulbenes pagastam, taču galīgā sēku apzināšana tiks veikta līdz 20. septembrim.